Liliums ir pārgalvīgs, veiksmīgs un dāmu lutināts jauneklis, kura dzīvē ienāk mīlestība un laulība. Tikai ko ar to iesākt un kā nepazaudēt, viņš nezina un neprot. Ungāru dramaturģijas klasiķis Ferencs Molnārs ar Liliomu uzrunā ikvienu, kurš attiecībās ir rīkojies neiecietīgi. Tagad šo stāstu uz Dēls teātra skatuves piedāvā ungāru režisore Ildīko Gašpāra. I think it's about how to love. Manuprāt, pamatā tas ir par to, kā mīlēt. Daži cilvēki nespēja izrādīt emocijas, kļūst brutāli. Darbs ir par to, kā mācīties maigumu un rūpēties par to cilvēku. Manā versijā tas ir tāds neoromantisks mačo, iemīlējies sevi narcis. Tas balansē ar brutalitāti un kontrastē ar romantiskām jūtām. Dailes teātri iestudējumā Jūlijas lomu atveido Dārta Daneviča, savukārt Liliomu spēlē Lauris Dzelzītis. Ir tas tāda veča, kuras... Tu ieliec ne tajā robā, viņi ir mazliet vadāmi, ja? Ieliec ne tajā vidē kaut kā apstākļus spiest, un viņš noārdīsies, kā nevar arī savais dzīvnieks mājās turēt. Ja? Tu nezini, viņš nav slikts, bet ir jāatrod tā sava vieta, tā sava niša, lai nav tas diskomforts. Molnārs šo lugu raksta balstoties savā pieredzē un reizē ar to lūdz piedošanu savai sievai. Tomēr līdzīgi kā Liliomam, nokļūstot pēcnāvus tiesas priekšā, arī teātrī tā ir pavisam cita realitāte. Teātris pats par sevi noteikti nerisina, bet iespējams līdzīgi nedaudz kā jūs, kā mediju darbinieki, mēs varam kaut kādas lietas aktualizēt vēl vairāk, ja piešķirt viņām šo te starmešu gaismu. Tiešā un pārnestā nozīmē, un tad cerēt uz to, ka radīsies kaut kāda diskusija sabiedrībā. Ungārijas teātra vidē Liliomas būtu pielīdzināms mūsu skrodardienām Silmačos – Tautas sluga. Režisore Ildīko Gašpāra atzīst, ka to ir skatījusies neskaitāmas reizes, tādēļ Dailes teātra versijā mēģina šo darbu pasniegt pavisam citā skatuves valodā – ar groteskām mizanscēnām, kustībām un fantastisku Oskara Pauliņa gaismu partitūru. Tas ir metafizisks iestudējums, gluži kā sapnis, abstraktu formu teātris. Piemēram, gaismu zipšņi, tie ir kā zipspuldzes, kas liek šos cilvēkus uztvert arī kā viņu fotogrāfijas. Gaismas, protams, un mūzika, tas bija kaut kas, jā, bet no aktieru produs fantastiski, bet viņš nepierasti. Izrāde ir smaga, un otrais cēliens ir sevišķi ar šiem visiem paradīzes un šķīstītavas un Elles skatiem liek pārdomāt par to, cik tālu tad mēs ejam savā emocionālajā mēmumā. Varbūt jau dzīvam esam, esot teikt, cik ļoti mēs viens otru mīlam. Tāpat izrādē lomas atveido Ieva Segliņa, Olga Drēģe, Aneta Krasovska un citi Dailes teātra aktieri. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.